Ну, я думаю, мы владели сегодня преимуществом. И отсюда голы, отсюда опасные моменты. Мы довольны, что сегодня победили. И готовимся к следующей игре. Думаю, mums bija pārsvars šajā spēlē, un no tā arī izrietēja vārti. Un momenti esam priecīgi, ka uzvarējām un gatavojamies nākamajai spēlē. Насколько эта игра по качеству, если мы берем в целом, обе команды отличалась от того, что было до этого? Обе команды, ну, вы именно имеете? Исходя тоже от силы соперника, насколько... Ну да. Команда хозяев идет на последнем месте. И, конечно, здесь мы были фаворитами. И я думаю, мы доказали, что мы сильнее. Что касается нашей игры, то у нас не участвовало несколько игроков, которые в большей степени проводили матчи ранее. Но я доволен теми игроками, которые, восстановившись, уже играли. Это Стэнио, это Роджер, Ангула первый свой матч провел. Поэтому здесь важно было, конечно, для них в первую очередь сыграть удачно, отличиться, кто играет в нападении, в защите. Те ребята, кто мало играл, Олег играл Лайзенс сегодня на позиции центрального защитника, тоже впервые в этом году. Вот, поэтому, конечно, здесь важно было тот состав, который вышел, ротируемый состав, чтобы он победил, уверенно победил. Мы этого сегодня достигли. Расскажите про Ангула, что с ним было, почему его не было в первых шести матчах? Как только мы начали подготовку, он получил травму. И вот это все время проходило лечение, восстановление. И вот сейчас только подходит к своей форме. Но это еще не тот Ангула, которого мы ждем. Его форма только, я думаю, в начале своей стадии. Вот, и мы увидим, надеюсь на него, что мы увидим его еще в лучшей форме, в лучших кондициях, игровых кондициях, физических кондициях. Из-за травмы Кулы нападающий покинул поле во втором тайме. Уже удалось понять, что с ним? Нет, все нормально. Там небольшое повреждение, но оно несерьезное. Я его, кстати, хотел уже менять. Вот это небольшая травма была. Он будет уже готов к игре с РФШ. Кабов и Хора остались в запасе из трех карточек? Да, я это не скрывал. Насколько много вы уже думаете об игре с РФШ? Пока еще нет, пока анализируем эту нашу игру. Но, как я говорил ранее, мы смотрим за РФШ, смотрим за их игрой. А вся подготовка будет сейчас, уже с завтрашнего дня. Хотя, в принципе, уже может быть, с сегодняшнего вечера. Есть чувство, не знаю, в команде, в коллективе, что это такой небольшой, маленький, первый промежуточный финал будет? Ну, пока мы не чувствуем этот финал промежуточный, мы чувствуем, что мы будем играть игру с хорошим соперником, с достойным, что это дерби. И, как я уже ранее говорил, надеюсь, что мы... И соперник покажет хороший футбол, в первую очередь, для болельщиков. Ну, а результат тот, кому будет нужен, ну, тот и добьется. Антонио Чилиморде, я говорю, что, может быть, он выйдет в следующей игре сегодня, не заявка. Расскажите, что с ним. Ну, также он готовится к игре, травма у него несерьезная, но я думаю, что лучше мы дадим ему паузу на данный момент и будем готовиться уже к РФШ и будем смотреть, кто. Там же и Пренга у нас точно так же. Мы дали ему возможность отдохнуть. Поэтому соберемся. Наверное, в первую очередь мы посмотрим, кто из нас здоров, кто готов отдать все силы на предстоящей игре. И тогда уже будем определять состав. Спасибо. Спасибо. Jurģis Kalns pēc spēles pret Rīgā FC tukums zaudēja 1-5. Jurģi, tavs komentārs par maču? Nu, apsveicu Rīgu ar uzvaru. Nu, es pat nezinu, ko lai sāk. Nu,
iznācām no ģērbtuvēm un neiznācām visi, tas bija, es domāju, ka tā notiek tikai anekdotēs, bet iznācām no ģērbtuvēm, neiznācām visi un dabījām 0-1 iekšā uzreiz pašā sākumā, tas jau viena, tas atgadījums, ka palīdz spēlētājs ģērbtuvēs jau viena nozīmē, kad neesam līdz galam nebijām spēlējis tieši spēles sākumam gatavi, un līdz ar to ātrais gols, un tas mainīja visu domgājienu un visu vispār spēles sistēmu. Bet uzskatu, ka tāpatās pie 0-1 spēlējām savu, mēģinājām spēlēt savu spēli, to, ko gribējām spēlēt, un brīžiem tas arī izdevās, un tad, protams, otrais gols, bet ja pa goliem runājot, nu visas ir tādas, negribu atkārtosies, nu, bērnišķīgas kļūdas, jo tiešām komunikācijas trūkums, es tagad te nevaru parādīt maziņš, bet nu, aizsargam tik līdz spēlētājs, tu redzi, kad spēlētājs dos garo piespēli, jau ir puspozīcija jābūt, ka tu zini, ka būs garā piespēle, nu, un tādas kļūdas, un vienkārši komunikācijas kultums, otrais gols, trešais gols, ka tu vienkārši var pateikt partnerim priekšā pa labi, viņš uzdara soli pa labi, pārķert bumba, nu, viss tādas, tās kļūdas ir maziņas un tādas komandas kā Rīga ar tādu uzbrukumu potenciālu, protams, sodu, un, bet nu, neko darīt. Nu, Rīga ir cita uzdevuma, mums cita nu, spēles rezultāts atbilst spēles gaitai, no ko te žēloties. Guvām labu pieredzi ar labu pretinieku, novēl Rīgai veiksmi. Turpmāk mums ir jācīnās tālāk. Var atzīt, ka tās kļūdas bieži vien rodas no tā, ka pretinieki vienkārši ātrāk domā, ātrāk spēlē, ātrāk spēlē. Arī, bet mēs to visu zinām, ka viņi domās ātrāk, ka viņi ir meistarīgāki, bet atkārtojam to 50,000 reizes dienā, katru dienu atkārtojam gan pa visiem autiem, es pat nezinu, statistiskā jāpaskatās, cik auci mēs vispār saglabājam bumbu savai, kā mums bumbi rokās un mēs katru reizi viņu atdodam. Tāpēc jāpastās statistikas ailītē, bet jā, nu, viņi ir ātrāki, bet tas pats, nu, neteikšu, ka Rīga tur spēlē nenormāli ātru futbolu vai nenormāli ātru kustinu to bumbu. Man tieši pirms spēles bija tieši otrādi, kad es teicu, ka viņi nekur nesteicis, ka viņi spēlē lēnām, kontrolējot, jo viņi ir līderi, viņi jūtas ar to bumbu labāk, un mums bija tas jāizmanto, bet, nu, kā jau teicu, tas pirmais iespējams gols un tās mazās kļūdiņas tomēr bišķi pamainīja spēles ritējumu. Jā, un bija tieši standarta situācija, 3-1 guvām vārds, standarta situācija, ļoti labs moments, un varbūt centrējums ne tas labākais, bet uzreiz pārēja un 1-4, un tas bija tas ceturtais gols, kur mēs tik bērnišķīgi vienkārši nepārvietojāmies pie Debelko, ka mēs tur kliedzām, ka tuvāk, pie viņa tuvāk, uzreiz, mēs tā kā gaidām to epizodu, gaidām, ka tu redzi, es nezinu, no, tur no kosmosa var redzēt, ka viņam iedos piespēli, viņam iedo, un tad mēs sākam pārvietosies, kas viss jau, protams, ir 5 sekundes pa vēlu, un, protams, no tā sākoja arī ceturtie vārti, nu, trešie, tas pats ātri pārējā, nu, tāds ir futbols. Tā jūs italnieks? Pirmo nebija pirmais, šeit var precizēt, jo viņš paņēma sākumā bumbu kājam, pats pamainīja malu un pēc tam ar galvu guva vārtos. Jā, bet tu, Raivis, jā, viņš ir nogribējies pēc futbola, bet Raivim ir ļoti viena tāda īpašība, ko viņš pats zina. Es tagad viņu neatklāšu, kas ir traucē viņam, kad tomēr līdz galam atvērties un līdz galam spēlēt tādu futbolu, kādu viņš pats un mēs gribam redzēt. Vārts Kučinskis šodien? Jā, Kučinskim ir mazas problēmas ar kāju, traumēts viņš pēc spēles jau mazliet viņu pamežģīja, un tad nolēmām šodien neriskēt, jo sezona ir gara, un tad jau tomēr tādā ilglaicīgā posmā mums viņš ir nozīmīgāks nekā viena spēle ar Rīgu. Var teikt, ka Rīgas spēle noteikti nebija tā sliktākā, ka mēs izpildījumās šos... Rīgas? Jā, ne, viennozīmīgi, Rīgai ļoti, nu tāds potenciāls, kāds ir Rīgai, tāds... Nē, tieši jums pret Rīga. Ā, mums pret Rīga? Nu, es nezinu, vai nebija tā sliktākā spēle, vispār mēs esam sākuši spēlēt, cenšamies vispār spēlēt, vismaz spēlēt paši un kaut ko mēģināt darīt. Neteikšu, ka sliktākā, es domāju, ka sliktāk par spēli, kāda bija ar Daugavpili, fosezona nu, nebūs vairāk, nav iespējams, lai sliktāk būtu. Tāpēc paldies saļiem, izpildīja visus manas prasības un... Nu, rezultāts ir, nu, ko darīt? Nu, tā arī ir tā atšķirība starp Tukumu un Rīgu šobrīd, 1-5. Paldies. Paldies.